Godātie klausītāji, pāriesim no folkloras kopām uz atsevišķiem individiem folkloras atmodas kustībā. Un savu uzstāšanos es vēlos veltīt Vācijas latvietei Rasmai Rozītei, kura sākot jau ar 60. Gadu beigām līdz pat 90. Gadu vidum, ietekmē neomītiskos un ar folkloras mantojuma popularizēšanu saistītos procesus Latvijā. Retoriskas, bet manuprāt, tomēr likuma sakarīgs šeit ir jautājums, vai bez Rozītes, bez Anča Šepnera un Tenu Vinta mēs Lielādas jostu būtu izcēluši un ievietojuši goda vietā kultūras kanonā. Kopā ar Ivaru Vīku Rasma Rozīte iekustināja interesi par dabas objektiem kā spēka atjaunošanas avotiem 90. Gadu pirmajā pusē, aizsākot pokaiņu sakopšanu un ar savu darbību sekmējot jaunu folkloras vēstījumu rašanos. Rozīte jau kopš 60. Gadu vidus ārēji nemanāmā veidā mūsu kultūrā ienāca ar mēģinājumu sinhronizēt dainu un senindiešu vēdu garīgās vibrācijas. Jautājums arī drīzāk retorisks neatbildams, vai Imants Ziedonis bez personiskas saskares ar Rasmu Rozīti un bez transcendentālās meditācijas nodarbībām viņas vadībā būtu ķēries pie poēmas par pienu, pie pasāžām. Rasmai Rozītei ir piemitis talants un varbūt arī sūtība iekustināt lietas. Viņa pati atzīst, ka nav pētniece. Tā līdz ko pokaiņos parādījās arheologi, viņa uzskatīja savu talcinietes misiju par pabeigtu un ķērās pie citām lietām. Rasmu Rozīti personiski esmu sastapusi trīs reizes. Pirmoreiz 2008. Gada sākumā ar televīzijas programmas Klēts veidotājām Ievu Freinbergu un Gintu Kaldavu bijām pie viņas mājās Cēsu rajonā, kur tapa lielāka video intervija. Otrais 2013. Gada ekspedīcijā pa Dzintara ceļu augustdorfiešu sajietā Vācijā. Un trešoreiz šī gada maija sākumā ciemojos pie viņas ieriķos. Un pamatā tālāk būs vai augustdorfas vai ieriķu bildes, ko var arī paralēli lūgt parādīt. Mēģināšu nedaudz sīkāk ieskicēt dažas no Rasmas Rozītes darbības virzieniem, kas radīja sabiedrisku uzvilnījumu un sekmēja atmodas procesus, tostarp interesi par senvēsturi, folkloru, etnogrāfiju, arī mitoloģiju. Pirmais un galvenais Rozītes aktivitāšu virziens saistīts ar viņas 70. Gadu vidū pierakstīto vācu mistiķes Dīnas Rīsas vēstījumu par Lielvārdes jostas ornamentā it kā iešifrēto sakrālo kodu. Rīsa bija pusvācieti, pusfrancūzieti, kas pēc Rozītes stāstītā strādājas ar cilvēkiem enerģētiski, tostarp kā mediķe. Dzīvojis pie Freiburgas Švarcvaldē. Rozīte pie viņas uzturējusies veselu gadu. Kādā no ciemošanās reizēm Latvijā šķiet 70. Gadu sākumā Rasmai uzdāvināta Lielvārdes josta. Epnera un Vinta filmas iespaidā Rozīte parādīja jostu jau minētajā Rīsai, citāts tālāk. Rīsa ļoti spēcīgi lasīja, laida jostu caur rokām un runāja. Es pierakstīju, tā Rasma Rozīte par šo lietu. Labus gadus vēlāk, iespējams saistībā ar 85. Gadā svinēto barona 150 gadi, uzturēdamās apmēram mēnesi pie Ziedoņiem, Rozīte Rīsas stāstīto iztulkoja un iespējams tajā pašā gadā vai gadu vēlāk Turaidas baznīcā nolasīja. Kā atceras pati Rasma šo notikumu citēju, Dainu kalnā uzstājās skandinieki, vēlāk viss turpinājās baznīciņā, kas bija ļaužu pilna. Es aizgāju priekšā un nolasīju to tekstu. Tas bija tumšā brīdī tautai. Es biju tikai instruments, un tā tas teksts aizgāja tautā. Pēc tam Rozīte aizbrauca uz Indiju, kur nodzīvoja 4 gadus noslēgtā vidē.
Arī ziņa par Latvijas neatkarību viņu sasniedza Himalajos. Kā viņa pati atceras, kāds vecāks kungs, kas lasīja avīzes, teica, ziniet, jūs Latvija ir brīva. Tā man bija neaprakstāma sajūta. Rasmas Rozītes lielvārdes jostas stāstu neviļus gribas salīdzināt ar Andrieja Pumpura Lāčplēsi, kas nāca klajā 100 gadus pirms lielvārdes jostas mītrades. Pumpura Lāčplēsi modināja un stiprināja nacionālo pašapziņu, veicinot plašāku interesi par mitoloģiju. Apmēram to pašu veica arī Rozītes iniciētais lielvārdes jostas stāsts 80. Gadu beigās. Šeit minēšu 80. Gadu un 90. Sākuma publikācijas, atrodamās publikācijās norādes par lielvārdes jostas stāsta ietekmi uz atmodas procesiem. Tolaik ļoti rosīgs seno zīmju reliktu meklētājs bija rakstnieks Arturs Goba. Žurnālā Veselība 90. Gadā viņam raksts lielvārdes jostas tūkošana. Vācu mistiķe Dina Rīse viņa rakstā pārtapus vēl eksotiskākā tibetiešu priesterienē citēju. Pēdējā pusotra gada laikā par republiku ceļo kāds rokraksts, kas radīs lielu ažiotāžu folkloras draugu aprindās. Tas ir rietumācijas tautietis Rasmas Rozītes nolasītais ziņojums par to, kā lielvārdes jost tūko kāda tibetas priesteriene. Sākumā šokē dīvainā izteiksme planētu melodijas, kosmiskās vibrācijas, eņģeļu dziesmas. Tomēr jāsaprot, ka saruna notiek citā signāla sistēmā mums neparastā domāšanas līmenī. Gobas citātam beigas. Ar atskatu uz to laiku var secināt, ka informācija Latvijā nonāca pa šauriem un bieži pretrunīgi vērtējumiem kanāliem. Tā Valkas rajona avīzē darba karoks 88. Gadā Ziemassvētku numurā students uzvārdā Makārovs publicēja sekojošu ziņu, citēja, jūsu vērtējumam nododam mūsu tautietis Rasmas Rozītes, kas dzīvo Indijā, Himalaju kalnu rajonā, atvesto materiālu par lielvārdes jostu. Rasma Rozīte ir devusi piekrišanu materiāla publicēšanai tieši laikrakstā darba karoks. Citātam beigas. Valmieras laikrakstā Liesma arī 88. Gadā aprakstot zemdegas pieminekļa sējējas atjaunošanu korespondente Lāc citē no Rīsas lielvārdes jostas stāsta vienu teikumu. Jūs esat svēta un augsta ar gētauta. Šai zīmē jūs uzvarēsiet. Žurnālisti retoriski jautā, vai tā nav sējēja zīme? 80. un 90. Gadu mijā lielvārdes josta daudzviet Latvijā kļūst par simbolisku telpu dekorējama zīmi. Tā 89. Gada 18. Novembrī ieru skola tiek greznota ar lielvārdes jostu Latvijas karogu un ar dzimtenes kontūrām izliktām no koka klucīšiem. 88. Gadā, arī tai pašā gadā Stučkas rajona laikrakstā komunisma uzvara publicēts atstāsts par Skrīveru zemkopības institūtā notikušo tautas frontes atbalsta grupas rīkoto pasākumu veltīt tautas simbolikai. Pumpura muzeja vadītāja Anastasija Neretniete šai sanāksmē ir runājis par lielvārdes jostu, minot, ka radio bijis dzirdams Rozītes stāstījums, citēju. Pastāv versija, ka lielvārdes jostā ierakstītā informācija nākus no kosmosa. Kosmonauts Aleksandrs Aleksandrovs viesojoties lielvārdē un apskatot lielvārdes jostu teicis, es redzu kosmisko traci, ne traci, bet trasi, citātam beigas. Šodien tas izklausās varbūt pat nedaudz komiski, bet toreiz mītiskā pavediens atmodē bija vairāk nekā nepieciešams. Neradniece savu uzrunu, kā liecina atreferējums laikrakstā, noslēgus izlīdzinošā tonī. Lielvārdes josta tomēr nav lasāma, tomēr skaidrs ir viens, mēs pārāk maz zinām par savas tautas rakstiem, simboliku, acīm redzot par šiem jautājumiem jārunā vairāk, plašākā auditorijā tā Neretniece. Lielvārdes jostas atbalsts aiziet gan līdz Trimdai, gan arī līdz Latgalei, dažkārt samērā īpatnējā veidā.
90. gadā Rēzeknes rajona laikrakstā darba karogs tehnisko zinātņu kandidāts Solovjovs raksta sekojošo. Pirms 15 gadiem sensāciju izraisīja arheoloģisks atradums. Tas ir lielvārdes josta ar ornamentiem, kas izdala pozitīvu īpašo starojumu. Rozītes mutvārdu stāsts par lielvārdes jostu Solovjova interpretācijā pārtapis arheoloģiskā atradumā. Tā vai citādi cilvēki tiek iedrošināti, ka jostas valkvāršana vai pat pieskaršanās jostai sniedz kaut ko īpašu, to pat dzejoļu. Starp Tamāras Skrīnas Valmieras rajona laikrakstā Liesma publicētajiem dzejoļiem vienā ir sekojošas rindas piramīdas, savu klusi un neredzīt. Redzami Latvijas zemē kā lielvārdes jostā. Un tā tālāk. 89. Gadā teksts prezentāciju var noņemt, jo apmēram, lai atgādinātu, kā Rasma Rozīte izskatās. Tā bija. 89. Gadā teksts ar virsrakstu lielvārdes josta, kādas vācu mistiķes lasījums Rasmas Rozītes tulkojums tiek publicēts Trimdas žurnālā Jaunā gaita. Arī Latvijas žurnālā Māksla un 91. Gadā iznāk atsevišķā bukletā, kuru jūs redzējāt. Līdzīgi kā Pumpuram eposā, tā arī šajā tekstā, ko teikusi vācu mistiķe par mūsu tautu, dominē pacilājoši un iedvesmojoši vārdi, citējuši. Josta ir jūsu svētā grāmata. Šajā zīmē jūs uzvarēsiet. Redzat, šeit viss tiecas uz debesīm. Jūsu liktenis nekad nebūs zemes, bet vienmēr kosmosa un debesu liktenis. Šis Rīsas Alijas Rozītes teksts pacilāja un deva ticību pārmaiņām. Arī šeit rodama tipoloģiska līdzība ar Pumpura lāčplēsi. Literāri Pumpura lāčplēs, es ceru jūs piekritīst, ir mazbaudāms teksts, arī vēsturiski un mitoloģiski pa lielai daļai safantazējums, bet tas tika uzrakstīts un iznāca īstajā laikā, kļūstot par nacionālās atmodas simbolisku zīmi. Režisore Virģīnija Leiņa, kas pazīst Rasmu Rozīti vairāk par 20 gadiem, lielvārdes jostas sakarā saka – toreiz bija baigais bums visā Latvijā, kad Rasma Rozīte tulkoja lielvārdes jostu. Citātām beigas. Šis bums rosināja dziļāku interesi par jostām un ornamenta simboliku un plašāk par folkloru kā tādu. Sajūsma par Rozītes aktualizēto lielvārdes jostas stāstu kaut arī bija liela, bet nebija vienbalsīga. Bija arī skeptiķi. Tā ņujorkietis Jānis Krēsliņš 90. Gadā sodīdamies par sliktā angļu valodā pārtulkoto un ano izplatīto brošūru Latvija, cita starpā rakstīja, aprakstot lielvārdes jostu ir citēti kādas vācu gaišraģis murgi. Racionāli šo visu skatot, tie izskatās pēc murgiem, tur Krēsliņam bija taisnība, taču vienlaikus jāatdzīst, ka Krēsliņa paša visnotaļ dziļie un objektīvie raksti, piemēram, par 95. Gada revolūcijas rūgto mācību, neatstāja tautā nekādu iespaidu, ne pozitīvu, ne negatīvu. Toties lielvārdes jostas tās pavēra plašu cerību perspektīvu. Vēl tikai piezīmēšu, ka 88. Gadā biķernieku trasē notika tautas dziesmas maratons. Dalībnieki par piemiņu katrs iego lielvārdes jostas gabaliņu. Lielvārdes jostas stāsts apspēlēts arī Gunāra Priedes komēdijā Vīkšējs un Hercogiene 91. Gads. Otrs ietekmes virziens – budisma filozofijā sakņotā transcendentālās meditācijas skola, kurā Rozīte no 60. Gadu vidus, bet intensīvāk sākot ar 70. Gadiem, iesaistīja virkni folkloras entuziastu, rakstnieku, aktieru un kultūras darbniekus, to starp Imantu Ziedoni, Ausmu Kantāni, Andri Buiķi, aktierus Juri un Ilzi Strengas, Lidiju Pupuri, Olgu Dreģi, žurnālisti Līvu Guļevsku. Ar Ziedoni un Buiķi tikšanās notikusi visbiežāk,
Jeb kā Rozīte pati saka, Ziedonis bija garīgi gatavs meditācijai. Arī Buļķis, tāpēc bieži tikāmies, lai meditētu. Individuālās nodarbībās meditācijās iesaistījās arī Virģīnija un Jānis Līņi un droši vien vēl kādi. Kā Rozīte pati stāsta par šīm vairāk gadu nodarbībām, ko viņa piedāvāja interesentiem, kad uzturējās īsāku vai garāku laika sprīdi Latvijā. Čeka zināja, bet laikam nesaprata, kas ir meditācijas, īpaši netraucēja. Lidija Pupura intervijā stāstīja, ka Rozīte pirmo reizi pie viņas dzīvoklī Pārdaugavā ieradusies 60. Gadu otrajā pusē. Pirmā tikšanās reize citēja Pupuri kā sudraba lietas pa visu mugurkaulu. Rasma Rozīte runājas ar katru no sanākušiem individuāli, katram iedevusi savu mantru par meditāciju, ko Pupure praktizējas līdz 90. Gadu sākumam. Viņa saka, meditācija palīdz sevi attīstīt tos dotumus, kas mums ir nežēloties un piedot. Rozīte bija brauks pie Babaji uz Indiju, kur viņu, es domāju, Babaji ne Rozīte, uzskatīja par Dieva Šivas iemiesojumu par Dievu cilvēku. Ar Rozītes gādību kopš 80. Gadu otrās puses Latvijā notika sarīkojumi veltīti indiešu un latviešu senkultūras tuvinājumam. No Indijas uz Latviju brauca indiešu guru, kas zvejnieku ciemā un citviet rīkoja vēdiskos uguns rituālus. Rozīte, nezinot gandrīz ne vārda krieviski, 90. Gados piepeši devās uz Krieviju, Omskas apgabala Okuņevas ciemu. Šī vieta kļuva populāra ezotēriķu vidū, tika pieņemts, ka šeit kādreiz bijusi hindu dievam Hanumanam veltīta svētnīca. Rozīte Sibīrijas epopēja nebija plašāka rezonance Latvijā, kāda bija lielvārdas jostas stāstam, bet vairāk latviešu kultūras ļaudis ir ciemojušies pie viņas Sibīrijā. Internetā atradu dzejnieka Pētera Draguna aprakstu un fotogrāfiju, kas tika demonstrēta, kur viņš iemūžinājis Rozītes starp Sibīrijas bērziem. Rozītes iegremdēšanās transcendentālajā meditācijā saistīta ar viņas pārliecību, ka citēju realitāte nevar būt tikai tas, kas sataustāms. Trešais Rozītes ietekmes virziens tika aktualizēts 90. Gadu sākumā un vidusposmā, kad viņa kopā ar Ivaru Vīku pulcēja entuziastu grupu regulāri braucot pokaiņu akmens talkās. Tas iezīmēja pastiprināt kaut brīžam ar eksaltāciju, robežot svētvietu meklēšanas un sakopšanas spāru. Ar katru reizi talcinieku pulks audzis attīrījuši zemē ieaugušos akmeņus. Rozīte atzīst, ka pokaiņi radīja arī nevajadzīgu ažiotāšu cilvēku stiepuši prom akmeņus. Kāds zintnieks pieprasīs, lai viņam ļauj sakārtot akmeņus pēc savā prāta, ja neļaus Latvijai iešot bojā. Pozitīvais iegums no Rozītes un Vīka aktivitātēm laikam ir uzmanības pievēršana vides sakopšanai. Tas ir viens. Tāpat tika pievērsta šai vietai arheologu uzmanība. Un visbeidzot, pokaiņi parādīja, ka mītiskās jaunrades garas tautā nav zudis. Klasiskajiem vietu teiku stāstiem piepulcējās virkne jaunu. Pagājušā gadsimta otrā puse diedzēja pasaules pārradīšanas mītus. Mūsu laiks rada eschatoloģiskus mītus. Mūsu laikā dzīvojot ir patīkami atcerēties uz radošu aktivitāti mudinošos, tostarp Rasmas Rozītes iniciētos mītstāstus par lielvārdas jostu, par meditāciju kā veidu abstrahēties no nomācošas ikdienas horizontālo domu virzienu, nomainot pret vertikālo. Paldies!